Nu čo visiem kanālā, kā jau pēc nosaukuma redzat, mēs atbraukuši esam uz Polijas, Veļičkas sāls raktuvēm. Šeit mēs esam otro reizi, pirmo reizi mēs bijām 4 gadi atpakaļ. Atbraucam laicīgi, atbraucam pēc 7:00. Pa biļešu cenām diviem pieaugušajiem biļete maksā vidēji no 50 līdz 54 eiro. Viss atkarīgs no tā, kāda tev ir banka. Un kāds ir kurs uz doto? Un kādā valūtā izvēlēs? Jā, nu, man sanāca konkrēti 52, un Kristapam ar sievu sanāca 50 ar kapēkām arī kaut kādi. Jā, tā kā viss attiecīgs no valūta kurs, kāda banka un tam līdzīgi. Jā, tā kā mums ir jāpagaida 1,5 stunda, 9:30 mēs dodamies iekšā un pastaigāsim pa sāls raktuvēm un pie reizi arī parādīsim jums. Brīdī, kamēr mums ir pīpauzītā, saka, tā laiciņš mēs aiziesim, pastaigāsimies pa šo parku un sameklēsim šeit geoslēpni. Šeit arī geoslēpnis ir. Te apkārt ir tāds parks, sakobs diezgan labs. Augšā tur ir tās sāls raktuves, kur ir ieeja, ko redzat, žoks. Dažādi vilcieniņi, kas ir tā, te jā, ir reku vecais sliežu ceļš. Un šeit te, zem zemes, reāli šeit te, apakšā ir tās sāls raktuves. Nu lūk, arī redzam pašu Veļičkas sāls raktuvu galveno ēku. A few moments later. Tā, mums ir šeit. Ne? Stāsimies rindā, gaidīsim. Viņam te pusstāv kaut kādi. Jā, nu mēs dodamies tagad lejā. Tagad ir 74 metros mēs nonākuši. Lūk, te arī visas ir aktīvs. Level 1, 34 metri dziļums. Nu, gaisa temperatūra ir īstenībā silta šeit. Tur 20 gadi ir apas pusē. Yes, so congratulations, we made it. We are now 64 meters over 200 feet below the ground on the first level of the mine. And that is just the beginning. Tad mūs tagad ved no telpas uz telpu, dziļāk iekšā. Un arī jūs, ka paliek arvien vēsāks un vēsāks mazliet. Plus vēl tas, ka tā ventilācija strādā, jo te jābūt tā ventilācija, lai tas sāls, kas sāk no tā siltuma, nekūst. Šīs raktuves darbojās vairāk nekā 700 gadus, līdz kuram? Līdz 96. gadam, jā. 96. gadam. Un vairāk nekā 2000 tādu kambaru telpu. Un mēs apskatīsim gaisma. Un mēs apskatīsim tikai, viņi teica, 2% no viši tā, jā? 2%, tā kā iespaidīgi. To, ko viņi stāsta, izskatās ļoti iespaidīgi. Te ir diezgan tumši un nevar to visu parādīt jums, kā te vispār izskatās. Ļoti liela tāda telpa, visas sienas no sāls pilnībā. Grīd arī sienas nostiprināts ar koku. Ar kokiem šādi te nostiprināts, lai stabili būtu. Humidity temperature here, it can crystallize and make us new structures. So all of these cauliflowers, stalactites, stalagmites you can see in the mine underground, that secondary crystallization of salt made here constantly until today, and the gray color, that's original rock deposit. Noteikti, kad dodaties uz šeit, paņemiet kaut kādu acīm līdzi, jo šeit ir caurvējuši. Viļņājums pilnīgi visu redzēt. Jā. Šeit raktuvēs arī tika izmantoti zirgi. Zirgi tika izmantoti uz iekārtām, lai paceltu dažādas kravu, cilvēks, ēdienu, tam līdzīgi. In the 13th century there was no more salty waters on the surface, so they wanted to look for it here underground. They were building wells, looking going deeper and deeper, and they found not only the brine, not only the salty waters, but also the rock deposit we can walk. That's why there is šeit sāls raktuvēs lielākais ienaidnieks sālim ir ūdens. Un tagad jau ir daudz modernu pumpi, bet šis te konkrētais ūdens iegūšanas veids
kā saka, pumpis, kā saka, ar rokām ir no 16. 17. Gadsimta šādi te, kā jau redzējāt, demonstrē griežot, varēja iegūt ūdeni. Ūdens tiek kontrolēts un tiek izvadīts pa kanāliem. Bet jā, lielākais ienaidnieks bija ūdens, kas nāk pa visādiem pazemes avotiem un, kā saka, kausē sāli un var veidoties visādī iegrubumi. Viena no retajām telpām, kur ir iekšā gaišs, normāli redzēt, šī ir pazemes kapela. Gaisma kā krīt, ne? Burti jocīgi izskatās pilnīgi. Iedomājieties, kāda infrastruktūra šeit ir bijusi, ka tepat ir kapela. Ir bijusi arī vieta, kur ārstē cilvēkus. Ēda, gulēja, tas viss notika šeit zem zemes. Iedomājies, kā tā infrastruktūra, kā jau arī minēja, vairāk nekā 2000 visādu telpu un gambaru. Tie tuneli ir bijuši ļoti, ļoti gari. A few moments later. Es nezinu, es nezinu, cik daudz jūs redzat, bet šī ir vislielākā telpa vispār, kas ir šeit apakšā zem zemes sāles raktuvēs. Lūk, viss, kas šeit ir izveidots, viss ir pilnībā no sāles. Viss, jeb kas ir šeit no sāles. Nav nekas te pielīts klāt vai atņemts. Pilnīgi trepes ir no sāles. Nu, izņemot margas, jā. Bet telpa ir iespējīgi liela, nenormāli liela. Un akustika arī šeit pa visām raktojumiem ir 14 kapeles. Šī ir vislielākā. Un vēl kāds fakts ir tiem, kuriem bija vēlēšanās, šeit arī varēja aprecēties. Tu dzirdēji par Jēzus bērnu? Nē. Tur viņš ir rozā krāsā, viņš ir no citas sāles raktos vienkārši atvests. Jā. Izgatavots un atvests arba no Polijas. Es ir tur augšā jāstāv. Markovski were professional miners but amateur artists. They had no artistic education. They managed to make these beautiful carvings here. And later, Antoni Virodek continued. He's the only one of them who got also an artistic education. So these three men created the original interior design. They had about 20 helpers. So over 20 people were working on the interior of this chapel. Izskatās pēc flīzēm, vai ne? Šis arī ir sāls, bet šis ir izmanto lauksaimniecībā lielo lopiem. Jā, šitās te. Redziet, izskatās, ka flīzes. Tas arī viss ir no sāles. Uz doto brīdi mēs atvaramies 110 metru dziļumā. Čeki ir tāds, zin kā, 110 metri. Nu, vispār tāda, nu, nav tāds sajūts, ka kaut kāds ķermenim, kaut kas tam līdz, ka būtu spiediens. Pilnīgi nav nekas, ja kādam tas uztrauc vai kaut kas kaut kāds izmaiņas ir, nav. Vienkārši ejā kā pa telpu un nekāda vaina. Neko es jau augstums. Šeit esmu bijis, bet šitais augstums, kas teica, tas ir vienkārši amazing, vienkārši tā telpa, tādu nav. Es nu, ak, Dievs, jums pašiem jāreiz, tas ir nenormāli augstu. Šausums. Ja nemaldos, te bija tu pie 40 metriem kaut kādiem, es kaut ko atceros, ko stāstīja kadreiz. Nenožēlojieties, nenoskopojieties. Atbrauciet uz šeit, uz sāles raktuvēm. Un, protams, ne tik uz sāles raktuvēm, atbrauciet, piemēram, uz tiem Tatriem, pa ceļam sāles raktuvs. Ok, mēs esam nonākuši telpā, kur var nopirkt dažādas suvenīras. Šeit jau ir palicis silts. Dažādi suvenīri no sāles, nopirkt statujas, lampas, visādas mantiņas, kur arī no dzintariņa kaut kas vēl. Kuriem, piemēram, ir gribēšana, šeit var arī panašķoties, našķīt ūdeni, padzerties un baudīt šo te lielo konstrukciju, kas ir šajā telpā. Arī tikpat augstu, reāli tāda visa konstrukcija. Kārtējo reizi dodamies lejā vēl zemāk. Cik metri ir, es pat nezinu jau.
esam nonākuši līdz ezeram. Viens ezers, kas savienos ar otru ezeru kopā. Mēs uz doto brīdi atrodamies 130 metru dziļumā. 130 metri, iedomājieties. Un šī neesot dziļākā vieta. Bet dziļāk mums, diemžēl, netikt. Šī tāda iespaidīga vieta, tāds tunels ritīgi. Un šitie tāds viss, tāds veclaicīgi izskatās. Nevis kā sākumā viss tur tāds remontiņš ir, bet šeit ir tāds pilnvērtīgs. Ot. Nu, tāds īstais raktuju efekts šeit ir. Iespaidīgi šeit ir tāda. Te vēl pat var redzēt sliedes, pa kurām sāla ved ārā ar ratiem visu. O, ieslēdzās man. Labi, ka var tikt ārā. Gandrīz paliku bišķi. Nu, mēs esam nonākuši pēdējā telpā. Tad uz doto brīdi pēc kārtas mēs atrodamies lūk šeit. Mums jādodās taisni, tad mēs ejam cauri veikaliņam un uz kafēnīcu. Aiziesim uz kafēnīcu, paēdīsim pusdienas un pēc tam caur telpu dodamies uz izeju. Un šī ir pēdējā telpa, kā izstāde, kā saka nelielas muzejas, izstāde vēsture par šo vietu. Un telpa šeit ir iespaidīgi augsta. Arī kaut kas tūpiet. 40 metriem bija nemaldos, un tāda 30 kapeikam ļoti iespaidīgi. Tā ir gumija lekce. Jā, kaut ko teici, jā, ka esot tur lekci no tās augšas. Bungee jumping, citur bija nepilni 40 metri. 42, jā? Jā, un vēl viņa teica kaut ko pa gaisbalonu, bet tur kaut kā man vieta te atļauj, jā. Nē, viņa, man liekas, teica, ka šitā telpa tik liela kā gaisbalons ietilpst iekšā. Kaut kā tā. Nu, okay. Tie, kas zina labāk, pakomentējiet, jā, rakstiet komentārs. Bet tur no augšas, tagad ir grūti jums redzēt, tur no augšas, tur 42 metri ar gumiju lec lejā. Iespaidīgi. Viss, dodamies ēst. Un, kad ekskursija beidzās, pēdējās telpas, kur cilvēki ir iziet, atkal var nopirkt kaut kāds savu suvenīrs. Šis ir veikals, kosmētika, suvenīra, lampiņas, tur visādas krūzītes, vēl nezinu kas, nu tādi. Tādi visādi nieciņi, jā. Te var atpūsties. Tā, te kaut kāds makets ir. Un te banketa zāle izskatās kaut kādā liela. Uz vienas, jā. Un davai, veikam uz vienas. Tā, kas mums ir piedāvājums? Te ir kūciņas, dažādas kūciņas. Te ir tomātu zupa, kaut kādā vēl ir. Pasējas kāds piedāvājums, vista, karbonādes, cauraudzīši, pildītas dažādas, jā, visa kā. Reku redzēt, kartupeļu frī, nagetiņi, kartupelīši, kas ir tāda, tikai tāda filmenīša, maizīga. Reku lūdzu, reku var redzēt arī salātiņi. Tā kā, nu, diezgan zolīts, zolīts meņu šeit ir. Un nekādu vainu, te var labi paēst arī. Borši, nu, žureks. Tā izšaucās žureks? Jā, svieta, nu, nekā. Es noteikti paņemšu šo te. Grītīgi labais. Labi, tu tās pasūtam, tad jūs arī redzēsiet, ko es paņēmēju. Tā, nu, ko mēs esam paņēmuši pusdienas kārtīgi, tāds cūkas gabals, kartupelīši, salātu miksiņš, kūciņa, kas ir gaišais borši? Kas tur tāds? Kaut kāda rīsa? Žureks tas ir. Žureks kaut kāds un salātiņi. Mums kopā viss sanāca, ieskaitot to, ka Coca-Cola vēl 13 eiro par šo te, ko jūs tur paņēmāt. Arī salāti, žureks, kartupeļi ar mērcītu un kaut kāds tur ir frišs, kas ar kaut ko vēl ir. Šito vēl kāpostiņa, salātiņa, zupiņa un kūciņa. Un jums kopā sanāca, ja neskaita kaut kāds kvāsa dzēriens. Kvāsa dzēriens, 29 eiro bija jums, jā? Jā, kaut kāds. Nu? Tā kā cenas šeit ir adekvāts, ļoti labas un labā apetīte. Paldies, mēs ēdam pusdienas 100 pār metri zem zemes. Labā apetīte. Paldies. A few moments later. Oi, nu ko, mēs diezgan sātīgi paēdām, forši. 13 eiro sātīgi paēdām, vai labais. Nu ko, mums tagad viss. Šeit praktiski ekskursija beidzās, dosimies tagad uz liftu un brauksim augšā. Kur mums jāiet? Eksi, tur ir.
noteikti obligāti braucat uz šejienu. Daudz kas ir modernizējies. Nebija tāda slapja vieta, kur mums bija jāiet pa slapjumiem. Viss ir savs, viss ir silts. Var čībiņās nākt. Īstamā, jā, čībiņās. Tā kā viss ir superīgi uzremontēts, restaurēts un īstamā ļoti labi. Gids mums arī patrāpies, īstamā ļoti labs un jau daudz labi izskāp, paskaidroja. Paldies, ka skatījāties. Tiekamies nākamajos video, ne? Čau, līdz nākamajai reizei. Čau!